Sveiki, man mīļie cilvēki, jaci Power Plus, un šodien mums būs reakcija uz Indonēzijas pop dziedātāju. Viņu sauc Sakra Khan. Ja, nē, sorry, un vēlreiz sorry, ja viņu nepreizi izrunāju viņa vārdu uz vārdu, vai arī tas ir steidenības, nezinu. Viņš dziedās cover, dziesma sauc Stone Cold, Demi Lovato cover. Vēlreiz, sorry, ja nepreiz izrunāju video nosaukumu un viņa vārdu uzvārdu vai pseidonīmu. Nu tad ko? Mēs ejam! Ok? Oi. Tā. Kāda balss viņa? Un man tagad zosāda. Viņam tāda balss ir? You're dancing with her while I'm staring at my phone. Stone cold, stone cold. I was your amber, but now she's your shadow. Go stone cold, baby. God knows I try to feel happy. Viņam vēl tās gaismas mainās. I wish I could meet this, but here's my goodbye. Oh, I'm happy for you. Now that I am, even if I can understand, if happy is her, if happy is her. Un tas bija viss? Man nepatikās. Man ļoti iepatikās! Viņam tāda balss ir. Man aš vēl joprojām zusāda ir, jau godīgi. Visu video, nu, ko es klausījos, man bija zusāda. Kā jums? Rakstat komentāros, ieskat, ko man vēl paskatīties. Nu tad ko? Tas bija Power Plus. Visas mīlu, līdz nākamajai reizītei, un jā, atā! Stone cold, baby, God knows I try to feel happy for you, cause that